Re, viss ēters ir te! Salaspils pamatskola, kur pēc Valsts valodas centra veiktajām pārbaudēm no amata atstādināti 5 pedagogi un par kuru plašāk panorāmā stāstījām nedēļas nogalē, nebūtu nav unikāli. Valsts valodas centra inspektori plānveida pārbaudes pašlaik veic skolās un bērnudārzos visā Latvijā. Un līdz šim secināts, ka vidēji 10 līdz 30% pedagogu, ar kuriem runāts, valodu nepārvalda pietiekamā līmenī, lai varētu strādāt ar bērniem un viņus mācīt. Plašāk stāsta Vita Anstrate. Pēc Valsts valodas centra inspektora vizītes oktobra beigās Salaspils pamatskolā direktorei nekavējoties nācās atstādināt fizikas skolotāju un vēl 4 sākuma skolas pedagogus. Bet Latvijas otrajā lielākajā pilsētā Daugavpilī pārbaudes sākušās jau augustā, tās vēl turpinās. Un līdz šim no amata pienākumu pildīšanas atstādināti 24 pirmsskolu pedagogi. 6 no pedagogiem ir izvēlējušies izbeigt, tātad pēc darbinieka uzteikuma tika izbeigta šīs darba tiesiskās attiecības. Un 6 no pedagogiem paštaik atrodas ilgstošā darba nespējā, tātad mēs tad varēsim risināt šo jautājumu, turpināt risināt pēc viņa atgriešanās darba devēja rīcībā. 5 pedagogi kopš augusta saņēmušies nokārtot valodas eksāmenu tādā līmenī, lai varētu darbā bērnu dārzā atgriezties. Par pārbaužu rezultātiem un to gaidu skolās datus no valodas centra vēl nesot saņēmuši. Pārbaudes turpinās. Paštāk mēs vēl neesam saņēmuši gala ziņojumus no Valsts valodu centra, bet pēc neoficiālas informācijas, ka arī vēl ir iestādes, kurās tad šāda problēma būs, ka ne visi pedagogi būs izturējuši šīs te Valsts valodas pārbaudes. Šī mācību gada pirmajos 2 mēnešos, tātad septembrī un oktobrī, inspektori runājuši ar aptuveni 300 skolotājiem, no kuriem 52 ir administratīvi sodīti. Cik no viņiem ir atstādināti, centrā nevar precizēt, jo šāda prasība ir spēkā samērā nesen, kopš oktobra beigām. Iepriekš varēja samaksāt sodu un darbu turpināt. Plus mīnus 10 līdz 30% no attiecīgās iestādes pedagogiem nelieto valsts valodu nepieciešamā apjomā. Pilnīgi visās. Kā kurā? No 10 līdz 30%. Tas ir ļoti atkarīgs no iestādes vadītāja, no izglītības iestādes atrašanās vietas un visiem pārējiem aspektiem. Pārbaudēs dodas gan pēc iepriekš izstrādāta grafika, gan reaģējot uz sūdzībām. Šogad septembrī un oktobrī Valsts valodas centrā saņemtas 15 sūdzības par pedagogu valodas prasmi. Tās prasības ir arī iepriekš bijušas tādas ar C1 prasību katram pedagogam. Šobrīd varbūt tā kārtība ir nedaudz mainījusies, kas varētu teikt arī nedaudz stingrāk varbūt arī, bet teiksim, tās arī skolas direktoram tā kārtība vismaz ir norādīta skaidrs darbības algoritms, kā viņam rīkoties šādās situācijās. Proti pedagogs ir no amata jāatstādina un viņam dots laiks līdz 3 mēnešiem, lai nokārtotu valodas eksāmenu. Redzot jau tādus pirmo pārbaužu, tādus rezultātus, tā noteikti skars diezgan lielu daļu mazākumtautību skolu un mācību procesu tiks traucēts. Atgādināšu, ka no nākamā gada septembra arī bērnu dārzos izglītības process notiks tikai valsts valodā un uz to pakāpeniski pāries arī pamatskolās. Vidusskolās šāda kārtība ir spēkā jau vairākus gadus. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.